Koku vējā būt. Ienākot Skrundas brīvdabas estrādē, pārņem sajūta, ka tūdaļ sāksies balle. Neierasti ziemas vidum te saviem priekšnesumiem gatavojas dejotāji, kūp zupa, un cilvēki satiekoties novēl viens otram gan laimīgi jauno gadu, gan arī interesi atnākuši novērtēt nu pat rekonstruēto estrādi. Protams, būs kopības sajūta. Brauks cilvēki no visu novada uz šiem pasākumiem. Skatīsimies, priecāsimies. Ļoti skaisti, viss ir jauns soliņ, protams, ir. Es domāju, varēs piesaistīt vairāk cilvēks, varēs nu, taisīt lielāks balnes, varēs vēl rīkot un visu. Būs vēl. Pagājušajos pilsētas svētkos, kad tika atklāts Skrundas pulkstenis, muzikālā uzvedumā aktīvi darbojās divas raganas. Tagad tās ar burvistību palīdzību bija pārtapušas pozitīvos tēlos divās labās fejās. Un fejas, kurinot sārtu un skaitot buramvārdus, solīja estrādi sargāt. Ja stikla lauskas manīsim, tad burvistības rādīsim. Kā saules puķu sēklas grauzīs, un jaunos koka solus lauzīs, tam šajā vietā klāsies plāni, to neglābs drauga plecs nesāni. Skrundas estrādē rekonstrukcijas darbi sākās pirms 5 mēnešiem. Vecā būve jau bija savu laiku nokalpojusi. Darbu gaitā jaunu veidolu iegūst ne tikai estrāde, bet labiekārtot arī tās apkārtni, nomainīt soli. Šobrīd gan līdzekļi pietikuši tikai pirmās kārtas īstenošanai. Estrādes kādreiz viņas tagad ir zaudējuši daļēji savu jēgu, viņas paliek pa tādām nu, vasaras vietējiem prieciņiem. Tāds, nu, veidoja ar domu, lai būtu tāds vasaras logo Skrundai. Tālākā nākotnē, ja mēs atradīsim finansējumu, ir plānots arī sakārtot visu sadzīves telpas, arī tādas labas teikšu, sadzīves toaletes un arī apkalpojušās servisa telpas šajā otrā kārtas risinājumā. Pirmie estrādes grīdas iemēģinātāji, protams, pašmāja dažādu pauģu amatieru mākslas kolektīvi. Kultūras darba organizatori atzīst, ka jaunās estrādes iespējas pavēr ceļu bagātākam pasākumu piedāvājumam nekā līdz šim. Pirmais tātad pasākums noteikti ir zināms, un tas ir 12. Maijā, sestdiena, Skrundas pilsētas svētku laikā. Būs lielais uzvedums. Šie estrādi ir ļoti piemēroti arī dažādiem konceptiem, un visu gaidīsim ciedumos arī viesmāksliniekus. Projekta kopējās izmaksas ir aptuveni 213 tūkstoši latu. Ir nodejotas jau pirmās dejas, un visiem mums ir līksmas sejas. Ieva Benefelda, Māruta Deniālāns Peršavits, Skrundas televīzija. Smaržu.